Bitch. Hey yo. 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 Uztais kādu viņu. Tu es jau taisu. Tagad jā. Fucking Half-Life. Tu. Nē, forumā nekas jauns. Bļēd, uzmet šo te komentu lūdzu un pan plus. Bās, pusībās. Fucking vadējās tik ilgi. Man gan Half-Life ir izdzēst. Jē, baltas stāles ir down. Stāles for rules ir uzlikt forever. Zinā, ka X-Mods ar VH? Viņš reāli nīksiņam, pat neskatoties demo iedē unban. Zinā X no Golden? Nu jā. Viņš rītīga vaļņiku moči. Viņš noteikti sarunāja Nīku, lai iedu unban. Pat Nīks nenoskatījās to fucking demo. Un tas topiks ārki. Nevienas cits unbans viņš nav izskatījis. Kā ir tik jūgu vadēties pizdiet? Marks, o te? Es jā. Ok. Tā, kura Water Hazard? Tas pasūd. O, Water Hazard. Man Facebook bija tās diezgalbīja. Es nesapra, kas tur bija jādara. Tur tā, ka tā iziet no tā tunelī un tā kā tā... Tur ir tā mini zombija, tā kā kaut kāds tur kuizņēts, es nevēl. Tā, kur es paliku. Tā kā šitas tāds. Ja prašau na etu pēsnu. Tā Markas zi. Tas tāja no Vita 7. Mīms. Pussy boy! Ok, we fucked up every game. Jei, čia ko? Kas tai labs? A nekas, nothing special? Hell no. Report aksu. Varbūt te bez to mašīnu tur kaut kur tikt. Nē. Un kā tu to mašīnu var dabūt? Vai tad tā mašīna nepazūd vēlāk, tā kā... Nē, man tā ir vajadzīga mašīna. Tāpēc, ka es tur pa to ūdeni hazardu nevaru iet, kaut kādu vīrusu. Man kaut kas citu ir jābrauc, es pačekot. Kas te ir? Vai tur nevar tik? Nu, ko darīt? Es nezinu, kāds spēlē ielādē. CS Source rītīgi man apnicis ir. Jā, tās uzkapājam tieši rai, tāpēc nav ko darīt. Fucking what the fuck? Un kas ja es te uzkapu? Ā, tu netīšam, ka to portālu sāk streamot, jā? Jā. Tā. Ā, tas tur CS 1.6 gameplay trolling people. Es viņu nostiet līdz galam. Es to esmu tur kaut kāds lietuvieši trolloju. Man kāds zvan. Tā kā tur neko nesaka. Kas ir tas Lenovox? Nešķiri, kas tie tādi ir? Lenovox? Jē. Viņi man uzaicināja kaut kādā grupā. Kur? Kurā spēlē? Nu, laikam un spēlēt. Es nezinu, kas tie tādi ir. Kāpēc man tas ir? Kaut kāds Leno un Vox? Lenovox? Tāds vispār ir. Kuiz nezinu tam tīm. Jā, cik kaut kas tie apakšai. Ak.
Kur caur tavu to vidiku, jā? Kas? Nu, tev uzaicinājums ar kuriem? Es nezinu, kaut laikam CS-ā. Gan jau klanvārs, es tā domāju. Gan jau... Man tas ir Markīs. Tāda arī iespēlē jau. Bļē, kā pietrūkst vecais vos, bļē. Kā kūtulis un Prometheus vēl bija tas static admin. Jebal. O, vēl bija tas Vortex Pro klāns, oh my god. Jū. Visādi bija, un tam CVP Ubisoft, tas var bija arī tie glābs. Jā. Man tur nekad nepaņēja. Es nekad negribēju. Nā, nē. Es nezinu, man nepatīk. Man patīk tas nīknējums, bet tas nevar savu nīknējumu nevarēju izdomāt. Es tas kaut kādu random izdomāju, zātro pieteicos un rīt pateikt. Tas Game Over klāns vispār dead ir palicis. Tā es tu mirstu, ne? Jop. Varbūt es varu aizpildēt līdz turienai. Oh shit, atceros, kā NPC.in vēl bija ritīgi aktīvs plāns. NFK arī. Jo, tos bija. Jā, bez. Zini tādu klanu Redline? Nē. Nē. Kā nezinu, tas bija tā kā taisīts Nifiki, es tur biju. Nu, tā kā bija tas Redline nosauku. Paga, kaut kur dzirdēts ir īstenībā. Bļā, kā man muguras sāk no šītajiem zēbā. Ko te var izdarīt? Ja cik tālu atrodas. Es nešķiru, ko man te vajag darīt. Tur tāks tu prosti. Jo es spēlēju tur, kur te zombiji ķipā ir tie tur tāda misija vienā. Es pār nekur tālu nēstīts. Man pat nav otra epizoda. Es kaut kur sākumā, jā. Man... Tur vēlāk, laikam būs tur, kur tie zombiji, un tur būs rītīgi. Es nesaprotu, kas tur jādarbi. Es visu kaut ko tur mēģināju, bet nevarēju neko ir. Nes tur nešu, bija arī darīt. Ko? Es atīku. Bet es nešu arī. Kaut ko vajag varbūt pasis. Sūdīgi, ka tas Half-Life tā kā neuztais tā kā... Nu, ko darīt, tā kā, nu, savādāks, laika YouTube'ā jāstās, kas jādara tajam, nu, piemēram, kaut kādā misijā. Āks. Es likam šo iestīšos. Prosti report āks, un notu tainiem, bet. Fuck, man aiz ausi, ko viņi tā jopinu pazudīju. O, varkus numieriņas. Man nop to komanda spēlē. Es laikam. Da kāds, tu vispār nē. Tu dopeši nespēli. Maybe. Es tāpēc nopietin kādī, ka man kaut kāds nīks komandas sēž. Stūbs loks, bļēķi, kā kāds. Stūba nav ļoti viens items, man ir 1, 2, 3, 4 item, ko es tagad paki krāju. Dopiņa spēlē. Nē, it's let's go. Oh. Prost, kad ot. What the fuck, man? Tad CSGO vispār ir. Man nepatīk viņš. Man arī nepatīk, bet vienreiz spēlēju non-steamo, to es tur biju bot, es tā teiktu. Tas CSGO smirda. Esmu tūbiķi. Viņš sūka arī tī. Jā, čia ko? Nē, tie pamaši. Pažausta, pamagīti. Kas? Jā, pažausta, papamagīti pieķi. Es pareidzu, ne, Markas? Mana jāpīvīs. Tā, viņš te, es te biju? Bļaģi. Teletārī. Esmu teletārī. Es tik esmu divas reizes bijis. Ok, viņš ir kaut kur tāvāk. Kukā manu liepārņiku. Ai, viņš ir tur. Vīpars. What? Kā... Vienkārši... Es vienkārši tavu mammas. Kāds tīpāriņš pienām divi. Bet man ir īstais skin. Nav koncela rakstīt. Es pīšu aci. Mm. Es pīšu aci vienkārši, tā kā Aleksis saka. Nesā, nesā. Nu teici, tā nu
Viver, Viver, golf party. Да, его песка лепая. Okay. What? Es esmu pamērs. Skaidrs. Easy pi... Es nekad šito neiedomātos. Cik tev vajag? 30. Paprasu, Renāra. Blēr, viņš žīt. Pasa, jums pasa. Iedo 5 viņiem, ne? Renāra. Iedo 5 viņiem? Renāra. Viņš nav, on nav. Nav? Vo! Thank you, YouTube! My hero! Kā? Beidzot! Jopcīgi! Kas ir? Teiku jau papis! Teiku tālāk! Nu jā, bļaļ! Saviem viņiem pīsadirsa! Man jau zaimbalu! Jā! Iedev tev un man, jā? Tajā YouTube! Alex! Nē, what the fuck, tik tālāk! Man tak nedos un man! Pārkāp, nu teikam, tas ir pārkāp. Un uz oktobrim jāgai. Ooo! Fuck, ierots. Kā mētīgi nav. Alex, atceries, un biri rūki nākus ruļā, Alex. Alex, atceries, un biri rūki nākus ruļā. Jā, jā, jā. I have a ubiri, I have a nākuj. Ei, I have a ruki, I have a sruļā. Хэв, рука? Не знаю. Руки с руля. Бери нахуй руки с руля. Дай, мадафак. Руки с руля. Воу, воу, кастер, унай. Да, три. Искалас, я спецарена. Вел, петам, рейтинг, Бери руки нахуй с руля. Тас бей, крррр. Давай, брат! Мы все висит три снопирка, скину. Ну, блядь, зима, мам, телек. Спис, окей. Сэп ты не сидил, ка? Там туби стага. Мы с вакр на десен, как застанется. Не стыкли, но пьес, ведь стрикс, не скажешь. Туби. Давай, еду, иди стадни. Мано. Пусти, скажи. Man nav. Cik tad? Es to nedošu visu. Nepaņems. Nu davai, bļaļ. Nu davai, pacelēs no tiem 5. What the fuck? Tā jau vārdās. Ja tā vairāk no tiem 5, ko es te iedomu. Viver. Viver. Uzņēt, ja tu dabūt. Hei, davai.